Re, viss ēters ir te! Un atkal atgriežamies pie balvām. Ja Normunda Naumaņa balvas ieguvēju uzzināsim jau šovakar, tad Latvijas sabiedrisko mediju gada balvas kilograms kultūras 2022 laureāti būs zināmi februārī. Bet šodien sācies ziemas balsojums. Skatītājus aicinām izvēlēties savus favorītus un balsot par nominantiem mūzikas, teātra, kino, vizuālās mākslas, literatūras, mantojuma, popkultūras, starta notikuma un pārsteiguma kategorijā. Kā atzīst žūrijas priekšsēdētāja Ieva Rozentāle, aizvadītajos mēnešos notikumu birums bijis ievērojams. Aizvadītā gada pēdējos mēnešos pasākumu apjoms ir bijis milzīgs. Un arī jāsaka, ka pasākumu vēriens ir pilnībā atgriezies, par to liecina ļoti daudz jubilejas koncertu un lielu koncertu. Bet īpaši uzmanība noteikti jāpievērš kino nozarei, jo aizvadītā gada nogalē gandrīz katru nedēļu mēs varējām baudīt jaunu Latvijas filmu pirmizrādes, un tas tika nodēvēts par Latvijas kino rudens maratonu. Un jāsaka, ka tās filmas, kas ir nominantu sarakstā, visas ir pelnījušas būt arī fināla balsojumā. Piedalīties balvas kilograms kultūras ziemas balsojumā iespējams līdz 20. janvārim, bet fināla balsojums sāksies 23. janvārī.